Šonedēļ jau vēstījām, ka atbildīgie ministri ir pieņēmuši lēmumu par to, ka VEF kultūras pili ir nepieciešams atjaunot. Mūsu kolēģis Uldis Bierziņš pētīja, kādas perspektīvas sagaida unikālo vēstures pieminekli. Rīgas domai piederošajā VEF kultūras pilī, kurā ikdien notiek nodarbības aptuveni 50 dažādiem deju un koru kolektīviem, šobrīd viss jūk un brūk kopā. Iestādes vadītājai ir bažas, ka atbildīgie dienesti vienā brīdī šo kultūras centru slēgs ciet, jo brūkošā ēka var apdraudēt kā bērnu, tā arī darbinieku veselību. Bija jau tāda apstaigāšana, un es tā no sirds godīgi parādīju visu, un tad tā priekšniece teica, vai dieviņ, bet jums saka, jā, evakuējas projām ir, te taču ir bīstami. Nu, man liekas, ja mēs būtu izgājuši vai tagad iziet un atstātu to māju, tad būtu ar to viss cauri. Tā tikt izlaupīta un sabrukt, vienkārši sabrukt, jo mēs iekšā dzīvojot, mēs to māju uzturam. Zinām visas tās vājās vietas, kas kur kā ir, katrā ziņā un uzturam to māju. Ēka nav pieredzējusi kapitālo remontu jau 55 gadus. Ir skaidrs, ka tuvākajā laikā pašu spēkiem VEF kultūras pils vadībai noturēt brūkošo apmetumu un plīstošās caurules vairs nebūs pa spēkam. Arī pirms pāris gadiem uzliktais jaunais jumts jau labu laiku kā tek. Firma, kas to uzstādījusi, ir likvidēta, tādēļ zaudējums par nekvalitīvo darbu piedzīt nav iespējams. Ēkas rekonstrukcijas projekts izstrādāts jau sen. Nu jau 3 gadi, kā mums izstrādāja projektu. Jau pagājuši 3 gadi un nākošais gads ir pēdējais 4 gadus. Tas nozīmē, ja nesāk remontu nākošā gadā, tad šī naudiņa, vairāk kā 500 000, ir pa galam. Jāsāk viss no gala. Pilsētas doma remontdarbus soli jau gadiem, taču naudas kā nav, tā nav. Pilsētai atrodas līdzekļi, lai organizētu kultūras galvaspilsētas pasākumus un pat kaķu mājiņu iegādēji, taču finansējums kultūras celtnē, kas ir arhitektūras piemineklis, nesot. Ēkas stāvoklis nolaists tik tālu, ka šobrīd tai nepieciešams kapitālais remonts. Tikmēr Rīgas pašvaldības nostāja ir šāda. Ja būs pieejams Eiropas Savienības līdzfinansējums, tad remontdarbi būs. Ja naudas nebūs, tad nekā. Pagaidām daļa no VEF kultūras pils noplukušajām sienām tiek aizklāts ar aizkariem. Brūkošās ārējās kolonas un sabrukušās kāpnes no apmeklētājiem nav iespējams noslēpt. Tas, vai Eiropas Savienības finansējums šajā ēkai būs lielā mērā atkarīgs no kultūras ministrijas, tomēr arī šajā iestādē pagaidām naudu VEF kultūras pilī nesola. Pat labam norisinās sarunas ar Eiropas komisiju par atbalsta nosacījumiem un ieviešanas principiem, un šī dokumenta apstiprināšana, darbības programmas apstiprināšana, tad arī noteiks tālāko rīcību. Tātad Latvija vēl ar Eiropas Savienību nav vienojusies, kādiem kultūras objektu remontiem būs pieejams finansējums. Diemžēl var rasties situācija, ka VEF kultūras pils uz Eiropas naudu gaida veltīgi. Uldis Bierziņš, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.